Pensilvānijas štatā Trumpa kārtējā kampaņa, kad pēkšņi šāvieni. Trumps apķer labo ausi un noguļas zemē, tāpat cilvēki, kas sanākuši mītiņā. Drošībnieki paziņo, ka šāvējs neutralizēts. Trumps drošībnieku aplenks pieceļas, mikrofonā vēl dzirdams, ka pasaka, ka vēlas paņemt savas kurpes. Bet pirms došanās viņš paceļ gaisā dūri un šķietami trīs reizes nokliedz cīņa. Tad pūļa gaviļu pavadīts, tiek aizvest uz automašīnu un dodas prom. Attēlos redzams, ka 78 gadus vecajam eksprezidentam ir asiņaina labā auss, asins noplūdušas gar sejas labo pusi. Tiek ziņots, ka lodi izgājusi cauri viņa labās auss augšējai daļai. Šāvējs atradās uz ēkas jumta mazāk nekā 150 metru attālumā no skatuves, uz kuras uftājās Trumps. Vairāk aculiecinieki redzējuši, kā uzbrucējs rāpo pa jumtu pirms apšaudes sākuma. I looked up, there is a guy on top of the building. Es paskatījos augšu uz ēkas, bija puisis ar šauteni. Viņš sāk šaut, bam, bam, bam. 4-5 šāvieni, nogrūdu draugu gar zemi, pats arī zemē. Paskatījos augšu, un tad redzēju, ka viņa galvu pāršķīs slepenā dienesta šāviens. Spēcdienesti šāvēju nogalināja vēlāk reizi viņa dzīves vietā. Šāvējs bija 20 gadus vecais Tomas Metju Kruks no Pensilvānijas štata, paziņoja ASV federālais izmeklēšanas birojs. ASV medija ziņo, ka vēlētāju reģistrā viņš reģistrējies kā republikāņu partijas atbalstītājs. Tomēr pirms dažiem gadiem ziedojis nelielu summu ar Demokrātu partiju saistītai organizācijai. Bojā gāja viens no mītiņu dalībniekiem, vēl divi smagā stāvoklī slimnīcā. Uzbrukums nosūtīts no abām politiskajām partijām, to nosūtīja arī ASV prezidents Joe Bidens. Amerikā nav vietas šādai vardarbībai, tas ir slimi. Mums jāapvieno šī valsts. Nedrīkstam pieļaut, ka notiek šādas lietas. Mēs nevaram būt tādi. Dažas stundas pēc uzbrukuma Trumps tika izrakstīts no slimnīcas un aizbrauc no tās. Viņš sociālajos tīklos visiem pateicās par atbalstu, paziņojot, ka tikai Dievs viens neļāva notikt neiedomājamajam un piebilda, mēs nebaidīsimies. Gins Amoliņš, Latvijas televīzija.